auga, brieda, līdz tapa gatavi, lai tagad pieskartos mūsu sirdīm. Dziesmu svētkos uzplaukst visas tautas garamantas, to nesēji, lietotāji. Tā nu ir tā reize, kad stāvam visi viens otram blakus, mūsu pleci un domas saskaras. Viena tauta, viens prieks, lepnums. Vārds Jūrmalas pilsētas domas priekšsēdētājam Gatim Truksnim. Labdien, Jūrmalā! Jau 140 gadu latviešu tauta pulcējas dziesmu svētkos zem līgo karoga. Dziesmā un dejā mēs rodam savu identitāti. Dziesmā un dejā mēs smeļam spēkus. Man gribas teikt, kamēr vien mēs milzu kopkorī lielajā dziesmu svētku estrādē mācēsim sešbalsīgi a cappella izdziedāt vissarežģītākās dziesmas tā, ka mums pašiem un ārzemju viesiem mute paliek vaļā. Kamēr mēs mācēsim raitā dejas solī izdejot visus lielvārdus, jostas, rakstus, tikmēr mēs būsim dzīvi, tikmēr mēs būsim paši, tikmēr mēs būsim tauta. Lai jums veiksmīgi iekšējā gandarījuma pilni šie dziesmu svētki. Lai veicas! Kas dziedāt gribēs, tam dziesma vienmēr atradīsies, saka sena paruna. Zeme vienmēr priecājas un skaita lūkšanas, kad mēs uz tās stāvam un dziedam. Šodien visā Latvijā tieši pulksten 13:29 tiks pacelti dziesmu un deju svētku karogi, kuru veidos tapa pašiem dziesmu svētku dalībniekiem iedziedot pašu izvēlētu skaņdarbu. Tāpēc arī mēs šodien Jūrmalā pacelsim savu dziesmu svētku karogu, un to mēs aicināsim darīt mūsu Jūrmalas pilsētas koru virsdiriģenti Ināru Freimani un deju kolektīvu virsvadītāju Māri Subaču. Bet fiksēt šo mirkli mēs lūgsim mūsu Jūrmalas pilsētas domas fotogrāfu Ojāru Mārtinsonu. Un jūs visus dziesmu svētku dalībnieks mēs lūgsim sastāties jo ciešāk pie šī mūsu karoga, lai kopbilde būtu jo īpaši skaista. Paldies! Lūdzu, nāciet pie karoga!